Ceļamkrānu un motorzāģu skaņas – ierasts troksnis būvlaukumos. Taču Ukrainas ziemeļa pilsētā Černihivā tas dzirdams kārtējā Krievijas raķešu uzbrukumā iznīcināto ēku pagalmos. Desmitiem glābēji rosās drupās un pārmeklē izpostītos dzīvokļus – starp gruvešiem, asinis un mirušiem. Slikts rīts Černihivas reģionā. Ienaidnieks raidīja 3 reaktīvās raķetes uz pilsētas centru. Ir daudz mirušo un vēl vairāk ievainoto. Notikuma vietā šobrīd strādā mediķi un glābēji, tiek nodrošināts viss nepieciešamais atbalsts. Izveidots krīzes komandu punkts, kur sniegsim visu nepieciešamo palīdzību. Raķeta gaišā dienas laikā trāpīja blīvi apdzīvotā pilsētas rajonā. Meklēšanas darbi joprojām turpinās, un glābēji ziņo, ka zem drupām joprojām ir cilvēki – gan dzīvi, gan miruši. Bojā gājušo vidū ir arī policijas leitnanta Alīna Nikolājeva. Taču viņa bija nevis darbā, bet gan savās mājās, kur pēc šķēmba trāpījuma lēnām nosiņoja. Es biju parkā, staigāju ar suni, dzirdēju raķetes sprādzienu, tad otro, tad trešo. Man likās, ka tā bija pretgaisa aizsardzība. Uzbrukums Černihivai nebūtu noticis, ja Ukraina būtu saņēmusi pietiekamu pretgaisa aizsardzības palīdzību un ja pasaules apņēmība pretoties Krievijas teroram būtu bijusi pietiekama. Tā par uzbrukumu pilsētai sacīja prezidents Volodimirs Zelenskis. Līdzīgi par nāvējošo uzbrukumu, kuru varēja novērst pietiekams sabiedroto atbalsts, izteicās Ukrainas ārlietu ministrs Dmitro Kuleba, norādot, ka sabiedrotajiem ir nepieciešamie krājumi, lai nodrošinātu Ukrainai tik svarīgo aizsardzību. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.